tas raidījuma izskaņā. Nu, vispirms visi sasparojās mūsu konkursam, pēc tam savukārt domā, ja vēl neesat izlēmuši, kur talkot, kad noteikti ir jānoskatās mūsu nākamais stāsts, jo tas palīdzēs jums norientēties un palīdzēs norientēties ne tikai, kur talkot, bet arī, nu, kas tad tai lielai talkai ir vajadzīgs. Rītdien lielā talka jau klāt, un mūsu Latvija būs vēl par, nu, neteiksim, kapēciņu, bet par miljonu tīrāka. Sakiet, kur jūs rīt talkosiet? Pie vecākiem brauksim palīdzēt. Mēs šķiem ir nacionālā parku. Kādēļ tāda izvēle? Amazīmšanas dienas svinēsim. Un kādreiz arī talkosimies. Man ir cits intereses tajā laikā. Es ar sportu nodarbojos un esmu tas, kurš skraida orientēšanās sportu. Un tieši sestdien ir Rīgas kausi Baldonis apvidū. Mums tur ir mešs un viss klāt. Mēs ņemam kulīti un ejam un staigājam. Bet tur daudz piemēslots ir, ja? Nu tā nav, bet nu ir. Pie Rīgas meži ir ļoti netīri. Ir nācies saskarties ar daudz, kā saka, izgāstiem atkritumiem un atkritumu kaudzēm, kas ir pat izbērti vienkārši uz meža taks ceļa. Tāda problēma mums ir. Tad jau varbūt vajadzētu tādu sadarbību ar orientēristiem, ka viņiem iedod maisiņu. Viņi es zinu, ka mums jau ir kaut kas tam līdzīgs. Svarīga informācija visiem talkotājiem. Jūsu savāktos atkritumus baltajos talkas maisos drīkst atstāt tikai iepriekš saskaņotās vietās. Nevajadzētu uzskatīt lielo talku, ka pasākumu, kura laikā jūs varat atbrīvoties no saviem personīgiem atkritumiem, no bēniņu tīrīšanas, jeb garāžas sakopšanas. Talkas laiks tomēr ir brīdis, kad mēs sakopjam vidi sev apkārt. Līdz ar ko tie punkti ir, viņi ir, nu, ir publiski. Tas nav jūsu privāti īpašums. Tas tomēr ir jābūt publiski pieteiktai vietai. Maisus visās reģistrētajās vietās dos. Par to ir atbildīgai jau sazināšies ar koordinatoriem. Maisi jau ir līdz šādi balti maisi, kurš pēc tam arī atkritumu savācēja savāks. Noteikti ir jāatcerās par piemērotu apģērbu, ja līdz tad velkam jaku, kas ir izturīga pret lietu. Paņemam līdzi cimdus, lai rokas vienmēr ir pasargātas un tīras. Un nu, vienmēr arī labu garstāvokli ņemam līdzi. Ja tikai šobrīd esat nolēmis piedalīties lielajā talkā, tad ar steigu dodaties uz Lielās talkas mājaslapu, kur vienkopus sakopotas talkošanas vietas un atbildīgie koordinātori. Turšiem talkas rītā būs aktuālāk sazināties telefoniski, nevis e-pastā. Un tad vienojamies, kur ir tikšanās vieta, vai var pievienoties, vai varbūt ir visi esošie maisi jau aizņemti, par cik maisus šis talkas atbildīgais saņem iepriekšējā dienā. Pirms pašas talkas, nu tad, protams, jā, paziņot vēlamies pievienoties, kādi ir veicamie darbi, un kāds apģērbs varbūt darba rīka jāpaņem līdzi, jā, grābeklis, lāpsta vai tam līdzīgi. Savākto atkritumu atstāšana, kur pagadās, var novest pie tā, ka talkas maisi šajā vietā mētāsies ilgstoši un nevienam nevajadzīgi. Liels aicinājums vienīgais nemest atkritumus tāpat, kur pagadās. Tomēr mēs vāksim, un jebkurš cits arī operators citās pašvaldības, kur strādās, viņš jau vāks no tām vietām, kas ir saskaņotas un kas ir pieteiktas no organizātoru puses. Ja ieraugam kādu šprices vai kādu bīstamo atkritumu, kas nav saprotams, kas tas ir, vai tas būtu var kaut kas ķīmisks, tad labāk to neaiztikt ar rokām, vai nu kādā drošā vietā ievietot, vai arī saukt valsts vidas dienestu, bet nu, parūpēties arī par savu veselību, ne tikai par kopšanu. Jāsaka tā, ka šogad visi reģioni ir saņēmušies tiešām aktīvāk. Ja pagājušajā gadā mēs varējām vairāk ieskicēt tieši Vidzemi un Latgali, nu tad šogad gandrīz vai ir vērojams, tad, nu, kurš tad būs aktīvāks, ka pilnīgi pat tā darbūt neliela cīņa savā starpā. Vai mums būs vairāk talka, nekā mums bija pagājušajā gadā un bija blakus novadiem. Paredzēts, ka šogad lielajā talkā varētu piedalīties vairāk nekā 175 tūkstoši Latvijas iedzīvotāju. Artūrs Špaksrauns, Politis, Bestabu. Talkas organizatori mums atzinās, ilgi mocījām, bet atzinās, teicās zināt stāstīt, ka izrādās cilvēki atkārtoti piesaka talku vietās, kur talkošana jau pirms pāris gadiem ir bijusi, un tad varētu rasties jautājums, kāpēc tā? Tāpēc, ka cilvēki no sākuma attīr visu no gružiem un pēc tam labiekārto uztais tur kaut kādas ugunskura vietas, kaut kādas sēdvietas, varbūt kādas puķītes. Sastāvot puķis, jā, no kuru no Boča. Tieši tā, un es zinu, tur Mārupas pusē ar satiku cilvēks, kas tur aktīvi gatavojās talkā, un saka, ka tik tiešām mēs veicam reāls labiekārtošanas darbus, jo tur jau nu visi tik tīrs un skaists, un tā vide ir tik ārkārtīgi sakopta. Vai buķis jau pazem vārtīties? Nu, beigās tās lapas, ja iespējams vēl ir sabirušas, arī tās var sagrābt, un es zinu, ka bērnu slimnīcas teritorijā mūžīgi mūžos tās lapas grābtē lielajā talkā un dara to. Nu, mūsu kolēģi arī tā visi taisās kārtīgi kaut kur talkot, kur nu kurēs, bet skatītāji, ja jūs šovakar tā kā nu jau gatavojaties un domājat,
runāt par lielo talku, padalieties, kas tad būs jums mugurā, atsūtiet mums mūsu Twitter kontā, @bestabūtv3, savus darbarīkus, nobildējiet cimdus, varbūt jums ir kaut kas īpašs, varbūt jums ir kāds specapģērbs vai kaut kas, ar ko jūs gribat padalīties saistībā ar lielo talku. Varsot, mēs iesildāmies lielajai talkai, es jau tagad ar garu acīm redzu vienu bildi, kur kāds ir specapģērbā, kā tu teici. Tāda bilde visdrīzāk parādīsies @bestabūtv3, ja parādīsim arī jums. Par to, kas parādās jums un kas parādās mums,